Bēmāki! Nu, zī, ko es jums varu pateikt? Šis tās nereāli. Nu, nereāli. Tad, nu, čau visiem. Mums ir šodien diezgan liels plāns. Tā kā mēs uzlikām bodykitu vienai mašīnai. Un šie nav mani diski, bet tie ir Reiņa. Manējie diski ir pavisam citi platumi, citi ET, un līdz ar to man vajag diezgan ļoti liela flanša, lai varbūt nosacīt izvairītos no tā lielā flanša. Arčam ir vēl vieni diski, kurus viņš pārdod. Esmu laikam izlēmis to, ka mēs brauksim jaunām kedām pakaļ priekš žurkas. Un mēs brauksim ar Bembi uz Rīgu tuliņ, bez savirzes līdz galam. Nesaregulētas. Un dzētīsimies aibauk līdz riepu garažai pie viņa čomiņiem. Saportēt riepas uz jaunajiem diskiem, uzmest virsū. Un tad jābraukt atpakaļ mājās. Bet mums jātiek tagad līdz sākumā Mārtiņam jāpaņem mani diski, jo tur ir riepas, kurš baigās kēm. Jāpārliek riepas tur. Jāuzmet tiem diskiem un tad varam augt tālāk. Bet jā, lielais plāns. Mums jātiek līdz Rīgai. Sākam kustēt ārā no mājas un braukt uz topu pusi, jo drīz būs tāds pulkstens, kad būs daudz mašīnas un daudz cilvēku, kas gribēs uz mājām, un es to laiku baigi negribu sagaidīt, tā kā kustamies pakaļ jaunām kediņām žurkai. Pie Mārtiņa mēs esam. Jāieliek ratiekšā mašīnā un varam braukt, satikt Arču uz riepu garažu, montēt riepas virsū uz jauniem diskiem. Kaut kā tā. Man salons ir kurā gadījumā ir jātīra, tā kā man nebija īsti lupat līdzi, lai uzliktu uz peņķiem. Tā kā izmantosim SDD lapiņas, lai, vismaz višķiņ nesmērētu tik ļoti to salonu. Rāt iekšā. Baigais fans neesam braukt uz Rīgu tagad, bet nav izvēle. Jābrauc to Rīgu. Let's go! Mēs esam ieradušies riepu garažā. Let's go! Es nezinu, kaut ko esam nolauzis jau. Es visu laiku dzirdēju kaut kur strīķē. Vai šitien? Nu, reku, točin strīķē, reku, redzēt jau. Nu, otrā pusē. Ja nevar saprast, kaut kādā brīdī viņš nostrīķē. Kur tas nezinu? Nu, nereāli. Nu, diezgan kruti, jā. Diezgan kruti. Diezgan mēm. Jā. Mēmāki. Man šķiet vārds mēmākais ir aizgājis jau tādā trendā. Jā, visu redz. Saka, mums vajag jaunu vārdu ieviest. Nereāli. Tiešām, nu, cilvēki miļē tas nereāli. Nu, nereāli. Bet tu izstrādi mašīnu, ne? Es vēl tā domāju. Bye-bye, for sale, maybe for sale. Nu, zī, ko es jums varu pateikt? Jūs varat skaitīt, cik mēs reizes pateicām šitajā vlogā nereāli. Nu, iekārši izstāst nereāli. Tā kā, nu, what the hell? Pašķikoja čito. What? Man šeit kā ir nenekā. Oh, for our sake, is this the end?
jaunas kediņas mēs esam iegādājušies ar vispār jaunām riepām priekšā kormorāniem. Un aizmugurai noņēmām no vecajiem diskiem, kas man bija priekšā, uz aizmuguri, lai ir pilnīgi pats izmērs. Bet, ja pat gribētos īstenībā, te vēl ielien kaut kas, man šķiet. Bet es nezinu, vai vajag. Es tiešām nezinu, vai vajag, bet jā. Nē, jau grūti salspilni. Jā, jākrāmē ārā tās riepas. Būs jaukstais kāda normāla bildsmuka. Diezgan traki. Nu labi, tā pēdējos, man liekas, ka vlogus divus točina. Mēs te čurojām karstu visu laiku, bet īpašais. Jo te mašīna vienkārši izskatās pēc sāk izstīties pēc pavisam citas mašīnas. Jo mums ir body kits priekšā, virsū. Mums ir jauni diski, fokus pokus. Nu nereāli, nu tiešām nereāli. Mašīna izskatās pavisam pēc kaut kā cita. Es vairs nevaru pazīt savu mašīnu īstenībā, bet nu. Aizbrauksim tagad uz mājām, vēl uz Salaspili, satīrīsim vispār salonu beidzot. Un liels paldies, Artur, tev. Bez viņa mums nebūtu nekādi nereāliākai diski. Tā kā galīgi mērķis. Būs krūts, man arī ļoti patīk. Visi tie mazie defekti ir pazīt. Tā kā, nu, tur ir rūles, viņa ir kaut kāda buktība. Bet tie diski izstās tik dāk. Ka to mēs pēc sadarēts baigi. Mēs laižam abi divi vairāk vai mazāk pa mājām. Es vēl braucu tālāk pie Mārtiņa, tīrīt mašīnu, satikt viņu. Varbūt vēl kaut ko padarīšu palākarā. Tā kā tā, laižam Salaspili. Mājās esam nonākuši. Viss kārtībā. Rīgu esam izdzīvojuši. Varam izkrāmēt visus diskus manējos te mājās. Un Reiņa diskus aizvest atpakaļ pie Mārtiņa. Un tad pie Mārtiņa arī iztīrīt mašīnu, jo mašīna nav sen tīrīta. Un Mārtiņš arī pats tīrīs mašīnu līdz ar to. Kompānijas pēc abi divi tīrīs mašīnas. Hell yes! Ņemam ārā. Šos visus ārā, šo visu ārā. Un tad Reiņa diskus pie Mārtiņa. Jā, nu vēl laiku vēl šitie brīnumi apakšā, man viņi trīs ir, diemžēl, bet nekas, man tur vēl ir. Mēs varam taisīt garažu ciet, un varam braukt pie Mārtiņa tīrīt mašīnu. Tad nu esam atpakaļ pie Mārtiņa, ņemam ārā Reiņa diskus un tīram salonu, lai viss ir kaut cik čotka priekšā. Atstāšu jūs uz kaut kur timelapse blakus un pa to laiku tīrīsim ārā mašīnu. Izdriftosim visu planētu, jā. Benzīn kā darbu kavēt, jā. Splifam šķiļu liesmu klāt tā kā starters. Un ja noķers mani, paļubomu gaidīs karcers. Tuvu esmu ielām, jā, tā kā žurkas karters. Jā, kā jās svaigi Nike tev, kā jās senču zandels. Lieku tu handredu strips, tā kā hammer. Nu, mašīna beidzot izskatās daudz civilāk iekšpusē. Daudz labāk. Daudz labāk. Sen negaidīšu to īstenī momentu. Man patīk. Man ļoti patīk. Te viss bija vienkārši daudzās drupučās miskastē. Tur arī pilnīgi tas pats. Priekšpusē aizmugurē pilnīgi tas pats. Beņķi arī pilnīgi viss netīri. Visu, cik mēs varējām, notīrījām. Tā kā ir daudz labāk. Tā kā tā, nu es domāju, ka šodien mēs metīsim mieru. Moksim to viņu mājās, atpūtīsies, un tad jau rītdien jauna diena. Tas ir tandems, jā. Drifta vaidi slīpi samēt, jā. Izdriftosim visu planētu, jā. Lidojit kā darbu kavēt, jā. Cits disks mēs esam dabūjuši. Un jā, mums noteikti vajag to Face 2 body kitu aizmugurē, jo pakaļ mums ļoti šaura. Bet tas vēl tā. Man paliek joprojām. Man paliek šie diski, ar kuriem es vēl īsti nezinu, ko es iesākušu. Tā kā, ja nu varbūt tu vēlēsi šos diskus, tu varbūt var piedāvāt kaut kādu citu maiņu vai tamlīdzīgi. 9J un 8J, 17J, deras žurkus.
ja nu tev ir vēlme tikt pie šiem diskiem, var uzrakstīt man Instagramā tēmu, ka arī man bija jautājums jums visiem skatītājiem, varbūt tu vai varbūt tavs draugs aplīmē mašīnas, ko es gribētu laikam izdarīt, ja tu to dari, vai tu zini, kur varētu to izdarīt, un varbūt kaut kādu sadarbību uztaisīt, vai tam līdzīgi uzraksti arī man tad Instagramā dēmā, tad varbūt kaut ko varētu sarunāt, jo man gribētu tos īstenībā aplīmēt savu mašīnu. Un trešais, ko es sāku domāt, kā jūs ziniet, ja jūs vēl neziniet, tad man vēl pieder MX5 mjāta. Jā, šis brīnums man arī vēl pieder. Tā kā nāk it kā vasara, ar šo mašīnu mēs noteikti brauksim uz kaut kādām trasēm. Protams, ja man finansiāli atļaus tas viss, bet ar otru mašīnu, kas ir mjāta, mēs varētu varbūt viņu sākt būvēt. Es gribētu. Sāk būvēt viņu, bet tam, protams, visam ir vajag finanses, līdz ar to laiks rādīs, ko mēs darīsim tad arī. Tad jau kaut kā tā, ja tev patīk šis viģiks, protams, atstāj man patīko, kas man ļoti noder, atstāj man kādu komentāru, kā tev patīk šis viģiks, padalies varbūt ar daugiem, ja tu to vari, un, protams, piesako manam kanālam, atbalstot mani kā kontenta veidotāju, un tiekamies jau nākamajā.